ir pakāpe. Nu, es domāju, arī tur ir kaut kur cīņa notiek. 60. Gados jūs cītīgi braukiet ar dzirgu, un droši vien būsiet šo pakalnu pa kreisi aizšaudams arī uz bangaļu. Šis pakals ir laikam 20 reizes uztaisīts lielāks, un patreiz šajā lielajā jubilejā bangaļu iecirk lopkopē meitenes, jums visu šo novēl saņemt atpakaļ. Pateicamies jūs par jūsu lielo ieguldījumu. Thank you.
grāmatā. Grāmata ir tiesa un laiks steidzamies. Labot darbus dzīvē tā, lai starp viņiem nepaliek tukši. Un tā dzīves laimi. Es domāju, ka jau šo tukšu mērķi. Bet tie novēlējumi, kas nāca no visu lielā kārtībā, te vēlēja, lai saskatās 8,5. Mazliet. Vairāk 7. Mēs domājam, ka nav konkrēti. Es domāju, mums kolektīvs izsaka cita priekšstāvā. Tikmēr, kamēr ādažņie gribēs zem pienu, smērēt sviestu un uzēt kaļu, tik ilgi tev jādzīvot. Pieņemšos novēlējums. Nu, un tad tie pēcīsim. Tikai lokoperiem, bet visiem. Tā ir vēl.